Laba diena, dāmas un kungi. Lai laba nedēļas nogale, lai viss normāli tā kā saliekās. Zini, kā tie, kas tur meklē vāveres, lai dabūtu vāveres, tie, kas meklē vienkārši variantu piebuhāties, lai piebuhājās. Jā, tie, kas neko nemeklē, lai arī piebuhājās. Bļaigi, karoči, labi. Bet stāsti ne pa to tagad. Sēžu vienatnē, buhāju. Prātīgi brukāju, prātīgi, zinu, kā mazo saliņas, jā, Grimbergens bija uz atlaidi, bļēdzi, sapirkos 5 kaštēles, tā prātīgi jāpasūts. Bet, tagad domāju, jā, zinu, kā mums tās nometnes un darīšana tiem ārzemniekiem visu laiku, un, stagadējo nometni tur sanāca, ka, bļēdzi, baigi daudz nērus padirs, jā, jo dabūt cilvēks, zinu, kā uz šeieni vēl tur tās sarkanās valstis, no kurām tur īsti nemaz nevar braukt, bet, tad jāsēž pašizolācija un tā, bet viss normāli, jā, viss izdarījām, tagad atbrauc, viss legāli izsēdē, viss normāli, tagad, nākamais projekts, nākamais, jā, bet, tagad vispār viss žop, tur gandrīz visa Eiropas slēgta, zinu, kā, kas tur kaut kāda Latvija, Lietuva, Igaunija, Somija, Ungārija, kaut kāds Vatikāns, bļēdzi, tur nevien vairs nav fāters nav slims, tur nav slimie, jā, tikko fāters saslims, tas 100% slimie, tur variantu daudz nav. Jā, un tad palikuši kaut kādas, nezinu, Slovēnija, kaut kas vēl tur 90 valsts, kaut kādas, kas tipa, no kurienes tu var braukt, nekas tev nav jāsēž pašizolācijā. Es tagad domāju, kur izdomāju šitādu huiņu, kādu pašizolāciju, reku, es varu saderēt, kad nākamā nedēļā Lietuva arī būs tajā, tur saucamajā dzeltenajā zonā, no kuras iebraucot Latvijā, tipa, divas nedēļas pašizolācijā, bļēd, neviņi sēdēs, neviņi ko, un pareiz darīs, nahuj, viss šitās te pašizolācijas jābeidz visiem šitiem te covidiem ākstīties, zai bali jau, bļēd, varētu normāli, sanāk atkal lamāties, man saka uztais video bez nelamāšanās, kā es varu bez nelamāšanās, ka iedomājas covid uzreiz, bļēd, nāk prātā. Tagad būs Lietuva arī tur, neviņi sēdēs neko, pareiz darīs, es saku, beidzam mašoties ar to covid, viss sākam normāli dzīvot, kā bija, ir slimība, ir, ak Dievs, vienam var būt letāli, vienam var nebūt letāli, iesnas arī kāda var būt letāls, jā, arī kāds var nolikt karot, bet stās ne pa to tagad, es domāju, jā, viss, nākamo projektu laikam jāatsaka, jo, bļāviens, zin kā, tur brauks cilvēki no kaut kādas Vācijas, tā tagad ar sarkanajā, ķipaka, no kuras arī jāsēž divas nedēļas, tur vēl no kaut kādas Francijas, Spānija, tur vispār baigie cipari, ķipa, bet kaut gan tur reāli viens reģions pārējais saka, kas skula vispār nesaprota, kas notiek. Man jau draugi gandrīz katrā Eiropas valstī, zin, ka viss brīdās, bļēģi, ir slimie naturāli, ja? Mūsu valstī, ko tu saki, bļēģi, zin, ka nevienu nepazīst, bet, ir pizdiets, vīrus turpin plosīties. Bet tagad, jā, vēl stāsti pa to, kad karoči, visi mēģiniet dabūt diplomātiskās pases. Jā, diplomātiskā pase ir izeja. Ir izeja, jā, jo viņiem, zin kā, šito te ar covid ir šito diplomātisko pašu turētājiem, viņiem ir, tāds Molotov-Ribbentropa pakts, jā, ko īsti neviens nezin, viņi savā starpā zin, jā, karoči, zin kā, ar covid tur noslēgt vienošanās, karoči, diplomātisko pasu turētājs neaiztiekam, jā, tur ir žopa, jā, viņš zin kā, viņš tagad, hā, naistev tūlīt, bļaģa, zibentiņ pa oliņām iepisīs, a nevara viņam diplomātiskā pase, jā, zin kā, viņi tur arī, katru pirmdienu savācās tā kā uz darbu sapulcīt, covidnieki tur, tas vīrus, tipa, ar savējiem savācās, es saku, davai, šitam te iepisam, padīr šitai, mēs gribu viņu apslimdināt, es saku, nihujā nevar, tam ir diplomātiskā pase, ā, bļaģi, jā, hujova, jā, arī, zin kā, un viss šitie te, kam arī nav jāievēro tā pašizolācija, tur kaut kāda sportisti, jā, kas tur ierodās, kaut kāda sporta pasākuma, bet tiem arī nav, jā, tur nav, jā, tu zin kā, vīrus nāk, viņš to, bļaģi, trijos naktī zvana pie durīm, tu tur, bļaģi, samiegojas atēs, viņš saka, es tev tūlīt pisīs, zin kā, tur stājies vēzītī, bļaģi, zin kā, paplēt caurumiņu, zin kā, lai normāli var ieslidināt, viņš saka, nihujā, es esmu sportists, bļaģi, viņš, o, jā, atvainojoties uz blakas durīm, jā, un kultūras darbiniekiem arī, ne, tiem neķer, karoči, ir kaut kāda daļa ar šitiem te kultūras darbinieki, jā, tur sportisti un diplomātisku pašu turētāji. Kāpēc? Tāpēc, kad lasta tagad Delfos, zin kā, bļaģi, izdomāju pēc laika, vienreiz nedēļā es visu to huiņu atveršu, visu tos te mēdījus, bļaģi, atkal paņirkt, tagad bišķi tas kovids nokirties, bet paņirkt, jā, karoči, mūsējais, jā, fāters, jā, aizbraucis uz Vāciju, jā, uz Vāciju aizbraucis tur runāt, ka, ka Lukašenko ir kakslis un ka šitā nedrīkst, ar Vācijas prezidentu parunāties, mūsējais Egīls, jā, tagad aizbraucis un visi atgriežoties žopa, kā, paliek valsts bez prezidentu uz divām nedēļām, jo Vācija vispēc jauna SPKC, tur tā, tur mājaslapas,
tie, kas vēl nezin, bet kurš tad vēl nezin, viss zin, jā, ka katru piekdienu atjauno un ka rotšie tu tur esi sarkanais vai dzeltenais, tava valsts un Vācija šobrīd, man liekas, ir dzeltenā vai pat sarkanā. Nu, huīdzi, nu, ka roči viena no tām ir un stabili, nu, atbraucot atpakaļ divas nedēļas tuse. Viss valsts bez prezidenta pizdiet zin, ka nāc laupi drās cilvēkus, viss valsts ir pretoties, nespējīgi prezidents izsis no ieriņa. Ani hujā, viņam ir dzeltenā pase, nevis dzeltenā pase, bet diplomātiskā pase, viņam ir diplomātiskā pase, un ja diplomātiskā pase būt man dirsā, bļaļ, Covid nav, un es varu nesēdēt izolācijā. Jā, mēs sēžam, mēs zin, ka mēs atgriešamies uzreiz pie robežas, kāda tev pase, jā, man, nu, pilsoņi, zin, ka Eiropas Savienības pilsoņi Latvijas tur, ej, nahuj, bļaļ, divas nedēļas sēdi, bļaļ, jo zin, ka ASS sportis man ir parastā pase, ah, jā, viss brīvs staigā, jo zin, kā, nu, Covid to neņems. Bļaļ, nu, kaut kāda hērnies, es tāpēc, nu, kā var nedzert, mīļie cilvēki, kā var nedzert? Ar alu principā tu pat skaidrībā netiks, te jāiet pēc kaut kādas šmīgas un ne jau pēc viens, te jāiet pēc kaut kādiem 3.07, lai tu nu sāc saprast vispār to domgāju, pizdiet prezidentam, pohuļ, viņam diplomātiskā pasi, vēl kādam diplomātiskā pasi, viņam ar nav jāsēš. Pizdiet, tas ir jop, tvaju maģi, bļaļ, iedodiet man nahuj lodis, es eju nošauties, zaibīs vienkārši, kaut kādu vienu likumu vieniem, otru likumu otriem. Ar to visu es gribēju teikt, nu atkal pa Covid sanāca, atkal bija gara sanāca, bet nu, bļaļ, beidzam ākstīties. Beidzam, pieņemam, ir vīrus, nu es nezinu, tie, kas noliec, ka vīrusa nav, nu viņi dalbajobi. Es piekrītu, ka viņš ir, bet viņš ir, nu bļaļ, nu akurā tāds pats kā jebkas, nu tu tur, es nezinu, tu var... Nezinu, bļaļ, dostot drozi, tu var ieraut nāsī šito te dzelonu un, bļaļ, aiziet pie dieviem. Jā, nu ir simtiem variantu, no kā tu var nosprākt. Nu šis ir viens no, nu beidzam mākstīties, mīļa cilvēks, zaibala. Ne, tu var kaut kādu normālu biznesu izbīdīt. Labi, es neesmu biznesmenis, paldies Dievam, tie tur vispār laikam nokodušies, nodzērušies un, bļaļ, pus pašnāvību uztaisījuši. Ne, tu var kaut kādas ģēles sabīdīt, ne, tu var kaut kur normāli aizbraukt, ne, tu var kaut kādu, nu manā gadījumā, ne, tu var normāli bez stresa projektu īstenot. Un pēc tam saku, jā, Žigīt strādā ar bērniem un dzer. Nevar savādāk, bļed, nevar, bērni normāli, vecāki arī normāli, bļed, viss šitā te valstiskā nostāja. Es tagad nerunāju pa Latviju, Latvija saka goda vārds, bļed, tie, kas nodirš tagad Latviju, bišķi padomāja, tāpēc, ka pie mums ir salīdzinoši, ok, goda vārds, pie mums ir salīdzinoši, ok, aizbraut citur, bļed, ar uzpurģiem un visiem šitiem testaigā. Tā kā tā, jā, es negribu nodirš, bet beidzam, beidzam, mīļie cilvēki, es nezinu, tie, kas var angliski šito video tā smuki pārtulko tā, lai saprot, nu, ne ar manējo angļu valodu, nu, protams, es varu smuku uztaisīt, bet nu, tam man atkal jādzer, es negribu tik daudz šovakar dzer. Nu, kaut kā tā, beidzam mākstīties, sākam dzīvot, viss zaibala, viss, viss, viss.